pastāstīšu par žalūziju. Redziet, man te zinot, man patiešu logo jātīt, nekas tā esmu tušu kabīne. Nu, atnāc nebija. Visi ir tik dušu kabīne. Dušu kabīne montē, bet labi, par žalūziju. Tā, vakar pasūtīju. Vakar mērīju žalūzijas, te no tām nanāks līnijas, pasies video kā mēri, kad es vienos vai divos, ne, pa dienas video mērīju, numērīju viss 16 logus, un viss numērīju pārmērīju augšu vidu, viss pārmērīju, viņi kā vienā, bet viņš viss pārmērīju augstu, viss numērīju, tā, nu, tā, nu, arī es, tad cilvēks pasūtīja, mēģināja pasūtīt Latvijā, Latvijā bija ļoti dārgi, Latvijā, pat, un pasūtīja Pūlijā, uzreiz Rūpnīcā, Pūlijā Rūpnīcā, tā, tā. Tā, ne, te nekas nav. Pasūtīju Polijā. Un tā, pasūtīja. Pēc 5 minūtēm arī zinām, kad palaist ražošanā. Un 5 vakarā pateica, ka jau izsūtīts uz Latviju. Un no rīta tagad, nu, te 11. Jā, es šo paciņu saņēmu. Jūs saprotiet, pat nepagāja 2-4 stundu laikā, jā, no pasūtīšanas līdz saņemšanai. Tā kā polietu tur, tas polietu, nu, tur iet atbraukt. Tur ir ziemeļi. Un tā. Un, ziet, man iekšā. Un Latvijā tas viss pasaukas maksā 4 reizes dārgāk. Un strādā, nu, mēram, arī 4 ilgāk. Nu, viņi arī pasūtīja pašā rūpnīcā, nu, tie. Un vienkārši, nu, viņiem atveda, viņi pēc tam pārsūt Latvijā, es domāju, tā, bez 4 dienas vajadzīgi, nu, vai vēl vairāk. Jā, tas ir sakarā žalūzija. Nu, žalūzijas es likšu, pamērīju, vienu mazāk pamērīju, es izmēru viss sapas, viss der. Un te ir 16 gabals, 16 žalūzijas, kas nāk iekšā logā, pašā logā, te ir iekšpusē. Būs tāds, aiz tas asciet, aizvākās. Tas termo, kaut kā termo žalūzijas, kas pat Latvijā pat īpaši nav pieejams, nu, kas ir aizsargā no karstu, būtu, ja logs būtu ārā, būs minus 40 grādu, logs aizsargās ar dzīvpli no pārmērīgiem siltuma zudumiem. No karstuma aizsargā un no augstuma. Un tā, video ir, nu, tāda fiška, neteicu šoļā, bet es vienkārši pastāstu tādu ziņu. Nezinu, nu, ļoti šitā kaste atnāca, bija viena kaste, otra kaste, es izpakojos, būtu svirši, kas tur iekšā, bija divi katrā kastīs, galās tāda, tie galos bija tādi, mēs salikt tikai, lai galas neatsit, jā, un tā, baigi vispār, nu, neticam ātri. Un tagad neticam ātri.